Sveiki, draugi! Esmu Rei Gudrups, jūsu ceļabiedrs pa pasaules trakākajām takām, un šodien mēs atkal metīsimies iekšā dīvainību neparastu piedzīvojumu virpulī, kas liek gan smieties, gan brīnīties, gan varbūt pat nedaudz jūs šodien arī nobiedēšu. Redz, pirms brīža es atcerējos tos trakos laikus pulkvedī, kad mēs ar draugiem pasūtījām metru tekilas šotus. Jā, metru, nevis glāzes. Nezinu, vai kāds atcerās, bet bija tāda lieta. Nevis pudeli tu sūti, bet veselu metru ar šotiem. Bāc, tas bija traki, un tas viss notika krietni vēl pirms es pārcēlos uz Meksiku. Kas tu būtu domājis, ka šī valsts vēlāk tekilas dzimteni mani sagaidīs ar vēl trakākām pieredzēm. Un šodien par vienu no tādām mēs arī parunāsim. Par tekilas vilcienu, kas tevi aizved uz agaves plantācijām, mariači sapni, arī par Koronas salu, kas ir alus mīļotāju paradīze, un vēl kādām dīvainām aktivitātēm, ko šī pasaule spēj tev piedāvāt. Tāpēc paņem sev tās kafijas, tējas, un vai arī, ja vakars ir iegriezies pareizi, tad arī paņem tekilas šotiņu un laižam gaisā. Bet pirms mēs iegribam stāstos, liels paldies mūsu draugiem, kas padara šīs epizodes iespējams. Master Foto, ja vēlies, lai tavu ceļojumu mirkļi izskatās kā mākslas darbs, viņi ir īstie, kas to paveiks. Un High Explorer, šie čaļi zina, kur atrast labākos maršruts un piedzīvojumus, lai tu neapmaldītos pasaules džungļos, tūkstnešos vai tekilas plantācijās. Paldies viņiem, un tagad pie lietas. Jā, kā jau minēju, es atceros to nakti pulkvedī, kad mēs ar čomiem domājam, ka metrs tekilas šotu ir baiga labā ideja. Tas bija hauss. Sāls iet pa gaisu, laimi izspiest pa visu galdu, un kāds sāk jau dziedāt, ka domājams, ka ir mariači. Toreiz es vēl nenojautu, ka pārcelšos vēlāk uz Meksiku, un ka šī valsts, kas devusi pasaulē tekilu, ir spējīga uz vēl trakākām lietām. Tekila, tas ikoniskais dzēriens, ko visi zina ar sāli un laimu, bet vai tu zini tā dzeršanas stāstu vēsturi? Jose Cuervo, viens no vecākajiem tekilas ražotājiem, savulaik izdomāja ģeniālu mārketinga triku. Viņi popularizēja ideju, ka tekilu jābauda ar sāli un laimu, lai izceltu tās garšu. Tas nebija nekāds senais meksikāņu vudu rituāls, kā daudzi domā, bet gan gudrs veids, kā padarīt dzērienu atmiņā paliekošu. Un tas nostrādāja. Šodien tas ir standarts visā pasaulē. Bet tagad viņi ir gājuši soli vēl tālāk. Tekilas vilciens. Jā, tu dzirdēji pareizi. Tajā tu vari dzert tik daudz tekilas, kamēr pārvērties pa īstu mariači. Vai vismaz tu tā domā. Oficiāli tas tiek saukts par Jose Cuervo Express. Šis vilciens ir kaut kas vairāk nekā vienkārši brauciens. Tas ir ceļojums no Guadalajaras, Meksikas 3. lielākās pilsētas, uz Tekilas pilsētu Jalisco štatā, vietu, kur tekila piedzima. Grezns. Ādas sēdvietas, panorāmas logi, ar kuriem pavarās skats uz Jalisco zaļajām kalnu ainavām un agaves laukiem, kas stiepjas līdz horizontam. Brauciens ilgst apmēram 11 stundas, ieskaitot pieturus, un tas ir pilns ar aktivitātēm. Tev ir iespēja degustēt dažādas tekilas, no blanko līdz bagātīgi garšīgajai aņeho, baudīt meksikāņu uzkodas, taco, guacamo un pat, protams, arī mariači mūziku, ko spēlē īsti meksikāņu mūziķi dzīvajā, turpat vilcienā tev priekšā. Pēc tam tu nokļūsti agaves plantācijās, kur gids jau tev pastāsta, kā no šīs zilās agaves top šis burvīgais dzēriens no ražas novākšanai līdz degustācijai. Cenas svārstās aptuveni 100 līdz 150 eiro atkarībā no izvēlētās klases. Ir ekonomiskā, prīmijuma vai pat dimanta klase, kurā tev ir privāts gids un ekskluzīvas degustācijas. Biļetē iekļauts brauciens, tekilas degustācijas, uzkodas, plantācija apmeklējums un, protams, arī mariači koncerts. Dažās paketēs pat piedāvā atpakaļceļu ar autobusu, ja vilciens tev liekas jau par daudz vai tekila tev pieveic. Tas notiek gandrīz katru nedēļas nogali, bet vietas ātri izpērk, tāpēc jāplāno laicīgi. Un, ja godīgi, es pat būtu gatavs upurēties jūsu vārdā, lai jums tas pašiem nebūtu jāpiedzīvo. Iedomājies mani Rei Gudrups ar sombrero galvā, dziedu tur kādu meksikāņu balādīt, kamēr vilciens brauc cauri visai Meksikai. Burvīgi, vai ne? Ainiņu uzburti. Ko tu saki par to? Es tādu redzu vīziju, ka es tā varētu izdarīt, un droši vien tas jāizdara, jo, ja reizēs Meksikā, tas ir must do, tic man. Protams, šeit jāpiebilst, alkohola lietošanai ir negatīva ietekme, un es to nereklamēju, neatbalstu, bet kā antropoloģiska pieredze, kā ceļojums cauri kultūrai un vēsturei, tas ir kaut kas, ko es labprāt izbaudītu uz savas ādas. Tekila nav tikai dzēriens, tā ir Meksikas dvēsele, un šis vilciens ir veids, kā to sajust.
No tekilas pārējiem pie cita Meksikas lepnuma – alus. Korona – tas ir viegls, zeltains dzēriens ar laimas šķēli, kas ir kļuvis par pludmales sinonīmu visā pasaulē. Bet vai zināji, ka viņi ir izveidojuši arī savu salu? Corona Island ir īsta vieta Karību jūrā, netālu no Kolumbijas krastiem, un tā ir kā sapnis salas mīļotājiem. Tā nav tikai reklāmas kampaņa, tā ir ekskluzīva atpūtas vieta, kas atvērta ierobežotam skaistam viesu, kuri vēlas izbaudīt ilgspējīgu paradīzi ar koronu pieskārienu. Iedomājies, balts smiltiņas, tirkīzils ūdens un pludmales bārus, kuros tev pasniedz augstu koronu ar laimiņu un jūras viļņu forā. Burvīgi, vai ne? Principā sala ir veidota ar domu par dabu. Ēkas ir no pārstrādājumiem materiāliem, elektrība nāk no saules paneļiem, ēdiens ir vietējais, svaigs ar meksikāņu un karību garšiņām. Tev ir iespēja snorkelēt koraļu rifos, doties pārgājienā pa salas džungļiem un pat apmeklēt arī alsdarītavu tūru, kur tev stāsta par koronas vēsturi un ražošanu. Ir arī joga saulēktā un vakar uguns, kur ar mūziku. Tas ir atvaļinājums, kura alus nav tikai dzēries, bet visa pieredze. Korona sala nav vieta, kur var vienkārši aizlidot ar lētu avio biļeti. Tā ir pieejama caur īpašiem piedāvājumiem, kur rīko korona sabiedrība ar turisma aģentūrām. Parasti tā ir daļa no konkursiem vai ekskluzīvām paketēm, kas ietver transportu no Meksikas vai Kolumbijas nakšņošanu un visas aktivitātes. Cena pat nav publiski izziņot, bet tā noteikti ir kā premium pieredze. Domāju, ka vismaz pārsimts eiro dienā stabila. Un atkal, alkohola lietošana nav mana aicinājuma daļa, bet kā antropoloģisks piedzīvojums, kā veids, kā saprast, kā zīmols var radīt veselu pasauli ap savu produktu, es būtu gatavs tur doties un to izbaudīt. Tagad, kad esam sadzērušies tekilu un alu, laiks paskatīties vēl dīvainākām lietām, ko pasaule piedāvā. Es neesmu nevienu no šīm pieredzēm izbaudījis, bet, ticiet man, es labprāt to darītu. Pieredze ir un paliek pieredze, un šīs ir lietas, kas liek tev aizdomāties, kas gan ir kaut ko tādus par izdomājis. Ir tāda lieta kā dubļu peldes festivāls Skotijā. Iedomājies Skotijas augstienu, vējaņš, slapjš, pelēks, kā jau pienākās. Un tagad pievienot 100 cilvēkus, kas ar prieku metās dubļu bedrēs, kliedzot, smejoties kā bērni, kur aizbēguši no mājām. Tāds tas ir dubļu peldes festivāls, kas katru jūliju notiek mazā pilsētiņā netālu no Edinburgas. Šeit nav vietas smalkām manierēm, ir dubļu cīņas, dubļu skrējienu vai kaut kas, ko vietējie sauc par dubļu dejām. Aptuveni 20 eiro, un tu vari kļūt par daļu no visu tā netīrā hausa. Un viss, kas tev ir vajadzīgs, ir vecs drēbes un vēl aizmirst, ko nozīmē tīrs. Vietēji sauc par mudding, atgriešanās pie kaut kā pirmatnējā, kur tu vari burtiski izsmērēt civilizāciju pa seju. Es iedomājos sevi tur līdz ausīm dubļos, sajūtot to silto lipīgo masu un domāju, wow, jā, šī ir brīvība, absurdi, netīra, bet pilnīgi godīgi un forši taču, vai ne? Tagad pārceļamies uz Kolorādo kalniem, kur martā notiek kaut kas, kas izklausās pēc sliktas filmas sižeta, bet ir īsts. Tas saucās Frozen Dead Guy Festival. Viss sākās ar vectēvu, kurš nomira 89. gadā, un viņa mazdēls nolēma viņu sasaldēt, cerot, ka nākotnē zinātne paveiks brīnumus. Tagad Nederlandes pilsētņā cilvēki pulcējas, lai svinētu šo sasaldēto vectēvu ar zārka sacīkstēm. Jā, tu dzirdēji pareizi. Komandas naz zārkus pa sniegotiem šķēršļiem, saldētu tēkreklu vilkšanas konkursiem un pat niršanu ledainā ūdenī. Dalība ir bez maksas, bet sacensībām skaidrs, ka ir neliela maksa. Jā, tie ir dīvaini, bet kaut kādā veidā sirsnīgi. Svētki, kas smejas nāveisējā. Un tad ir peldēšana kafijas baseinā Japānā. No augstuma uz siltumu. Vai ne? Hakonas reģionā Japānā ir spā, kur tu vari iemērkties baseinā, kas piepildīts ar siltu, svaigi pagatavotu kafiju. Jā, īstu kafiju, nevis kaut kādu tur atdarinājumu. Par aptuveni 50 eiro stundā tu guli šajā aromantiskajā brūvējumā, kas, kā viņi apgalvo, dara brīnumus tavai ādai ar antioksidantiem. Tev pat iedod tasi kafijas, ko dzert, kamēr mērcies, divi priek vienā. Ir arī vīna un zaļās tējas baseini, bet man liekas, kafija ir kaut kas īpašs. Es neesmu no tiem, kas katru rītu pielūdz espresso dievus, bet iedomājies man tur peldošu kafijas jūrā ar tasīti kafijas rokā. Man liekas, skaists tā sākt rītu. Vai tas ir traki? Protams. Vai es to gribētu izmēģināt? Bez šaubām. Tas ir piedzīvums, kas liek tev aizdomāties. Varbūt pasaule ir dīvaināka nekā mēs domājam, bet tieši tāpēc tā ir tik lieliska.
Tagad es gribu dzirdēt no tevis. Kādas ir dīvainākās pieredzes, ko esi piedzīvojis ceļojot? Varbūt esi ēdis kaut ko, ko nekad nebūtu domājis, vai piedalījies kaut kādā rituālā, kas tev likās pilnīgi no citas planētas. Raksti man, dalies ar saviem stāstiem, jo ceļošana ir par to atrast kaut ko jaunu, pat ja tas ir mazliet traks. Un, ja tev vajag ideju šādām pieredzēm, iesaku platformas kā getyourguide.com vai vietur.com. Tur ir tūkstošiem aktivitāšu visā pasaulē, no teikeles vilcienu līdz kailiem, skrējieniem un kafijas spā. Tikai atceries, tās varbūt ir dīvainas, bet tās noteikti būs neaizmirstams. Arī manā otrā podkāstā World Wonders es tieši šāds dīvainās svinības ceremonijas festivāls meklēju, par tām tev arī stāstu. Bet tā mēs esam nonākuši arī pie šīs epizodes gala. Teikeles vilcieni, kas tev aizved uz Mariači sapni līdz Koronas salai, kas ir tāda alus mīļotāju paradīze. Un dīvainām citām aktivitātēm, kas liek tev brīnīties par cilvēku izdomu. Ceru, ka šī epizode tev lika pasmaidīt un varbūt pat iedvesmoja nākamo ceļojumu. Dzīve ir īsa, bet pieredzes ir garas. Un es saku, dari tā, lai tās būtu vērts atcerēties. Nebaidies izmēģināt kaut ko jaunu, pat ja tas ir mazliet traks vai pilnīgi absurds. Pasaule ir pilna ar dīvainībām, kas gaida, kad tu tās atradīsi. Ja tev patika šī epizode, dalies ar to draugiem, atzīmē man sociālajos tīklos, es gribu redzēt, kur tu dodies. Raksti man uz ray@highexplorer.life, ja tev ir kāds stāsts. Līdz nākamajai reizei. Ceļo drosmīgi, piedzīvoju traki un atceries, ka pasaule ir daudz dīvaināka nekā mēs domājam. Čau!